Labdien, klausītāji un skatītāji! Šodien atkal esam Zaļo un Zemnieku savienības studijā, un mūsu tiešraide ir par aktuālām tēmām. Un pie mums šodien ciemos ir Zemkopības ministrijas parlamentārais sekretārs Normons Šmits. Labdien! Labdien! Un, mēs runāsim gan par zemkopību, bet ne tikai par zemkopību, jo no Zemkopības ministrijas atbildības jomas ir arī mežsaimniecība, zivsaimniecība, zvejnieki, un tas lauks ir daudz plašāks. Un katrs, kas mēs ikdienā pērkam pārtiku veikalā vai mēs ēdam arī kafejnīcā, restorānā, tas viss ir Zemkopības ministrijas atbildībā, lai mēs saņemtu labu kvalitatīvu pārtiku. Mēs sāksim varbūt tomēr ar tādu, kas ir tāda ļoti aktuāla tēma. Es redzēju, ka Normons ļoti aktīvi sociālos tīklos vairākas sižetes ar labiem piemēriem ir ielicis par Latvijas bankas vadlīnijām, kuras ir izstrādātas citām bankām, lai bankas dodot aizdevumus uzņēmējiem, lauksaimniekiem, mežsaimniekiem, tā teikt, ievērot zaļā kursa prasības. Un tur ir virkni, tā teikt, jaunas lietas ieliktas, par ko lauksaimnieki un ne tikai lauksaimnieki, mežsaimnieki ļoti sašutuši, ka tās vispār nav reāli izpildāmas. Un man ļoti labi patīk sociālos tīklos tie piemēri, kur tu liki. Un tad varbūt tas tavs skatījums, kā tas tā ir nācis, kad Latvijas banka izstrādā vadlīnijas, nekonsultējās ar pašiem lauksaimniekiem un vēl stingri pasaka, tad viņi bija Saeimā Tautsaimniecības komisijā atnākuši uz tikšanos ar deputātiem, un tādas bankas tur ierēdnis Kušners pasaka, mēs lauksaimniekus speciāli neuzklausījām un pārējos, jo tas nav pareizi. Mēs pa zaļām lietām uzklausām tikai zaļos, un te nav jājaucās iekšā lauksaimniekiem, bet reāli jau mēs esam tie, kas ražo pārtiku visiem. Tad sanāk, zaļie noteiks, kā ražot pārtiku. Jā, man ir priekšā izdrukāt arī no Latvijas bankas mājaslapas šī preses relīze un paziņojums. Un viņš ir datēts ar 11.05.26. Šis ir tas brīdis, kad Latvijas banka nopublicē savu redzējumu, ko argumentē ar zinātniski pamatotiem, ar pasaules tendencēm. Tādu stāstu, kad ieraudzīja lauksaimnieki, meža pārstrāde un meža audzētāju biedrības, tas ir vienkārši šokā no tā, kur šie cilvēki grib vest Latviju ar šiem te noteikumiem. Vienkārši abrīnojam par to, kad šeit pat neiet runa par zaļo kursu vairāk, te ir par kaut kādu, tepat marazmu, kas ir sadzīts iekšā vienā dokumentā, kur pie tam, kā tu arī teici, kad ir balstīts uz to, kad ir piedalījušies nozars eksperti. Melojot, mēs šiem nozars ekspertiem uzdodam jautājumu šīm organizācijām, kas tiek pieminētas, kas ir piedalījušās. Neviens nav nekāda oficiālas lēmumus devuši. Un patiešām arī runājot arī ar nozars pārstāvjiem, rodās jautājums, ar ko nodarbojas Latvijas banka? Kas ir tas, uz kurien tiek vests šis agrārais sektors? Kāpēc tas ir jādara? Un mēs varam vienkārši cepuri noņemt to, kas ir izdomājuši zaļo kursu, kas izdomājuši šo fanātisko vēlmi padarīt pasauli zaļu, bet nevis sabalansēt ar ekonomiku, bet vienkārši zaļu pēc noklusējuma. Līdz ar to šobrīd iet runa par to, kad arī, ņemot vērā, ka ministrijā mēs arī esam runājuši ar kolēģiem par to, šeit pat nav diskusija par saturu. Jo par saturu mēs varam iet pa punktiem cauri, iepriekš viņi ir, kā piemēri ir pateikti. Ja, un ir skaidrs, ka tas ir nenormālākie daudzums miljoni, kas tiek zaudēti ekonomikā. Par ko runāt? Par to, ka tiek fanātiski virzīts stāsts, kurš Latvijas, nekādā sakarā nav ar Latvijas tautsaimniecību vai par līdzsvarotu ekonomiku, kas ir balansā ar to pašu zaļo kursu, ar vēlmēm dzīvot tīrā, sakārtotā ekoloģiskā vidē. Tur es varētu īsi. Jo, ja mēs aizējam detaļās, tad mēs ņemam katru punktu un varam skatīties, attiecīgi, kāda ir zaudējuma ar katru punktu. Un tā revolucionārā pārliecība, kas vēl ir iekšā. Tas ir abrīnojami. Bet, es saku, tas šobrīd tēma ir atvērta, neviens piekrist netaisās šīm vadlīnijām, un arī no ministrijas puses ir nosūtīta vēstule uz banku ar aicinājumu vienkārši šo
izklaidi pārtraukt uz šo brīdi un turpināt sarunāties, ja ir nepieciešamība kaut kādu uzlabojumu vidē tautsēmniecībā. Tālāk. Jā, bet varbūt daži piemēri, es domāju, varbūt arī man labi palika atmiņā tāds piemērs par aizsargjoslu. Zināms, ka mums likums ir aizsargjoslu likums, tur nosaka dažādas jau šobrīd, ja, bet banka bija ieteikusi 30 metrus, un tad es tā domāju, Latvijā ļoti daudz dažādu mazi lauka, vidzeme, Latgala nav jau visur zemgala, ja. Un, ja mēs paskatāmies, kas ir tie 30 metri, tad, piemēram, iedomājamies stadionu. Šodien ir 12. Stadions ir tāds, apmēram lauks, kas varētu būt kaut kur, piemēram, vidzemē. Ja? Un, ja stadionam vienā galā tecētu upīt un otrā galā būtu kaut kāds graus tekošs, ja, tad no katras malas jānoņem nost 30 metri, bet atceramies, ka stadiona garākā mala ir 100 metri. Tad pa vidu paliek 40 metru josla, ja, tad mēs noņemam vienā pusē 30 un 40 metrus, ka mēs varam kaut ko darīt. Ja, un tad tas tā, lai cilvēki saprastu, un tajās vadlīnijās nav pateikts, kas tur ir aizliegts. Ja, protams, tur aizsargos, lai jābūt. Tad visticamāk tur nevar lietot varbūt minerālu mēsls bankas ieskatā, varbūt tur nevar smidzināt, varbūt tur vēl kaut ko nevar darīt. Ja, varbūt tur vispār nedrīkst art. Ja, tā kā, un šādā veidā, man liekas, tas ir tāds labs piemērs, cik daudz mums būtu Latvijā lauksaimniecības zeme vienkārši jāatstāja neapsaimniekot, vai pareizāk sakot, jāapsaimnieko ir neatbilstoši saimniecības tehnoloģijām. Un tas ir tāds viens piemērs, bet tur vēl bija piemēri, varbūt tu arī kādu atceries, piemēram, pa mežiem, kas bija ļoti dīvaini. Par govīm bija ļoti labs piemērs. Pa govīm es nezinu, pastāstīt. Govs, slikta praksa ir, ja tev govs ir fermā. Govim jābūt ir ārpusē. Okay. Govs izved ārpusē, katrai govī jābūt hektāram. Ja tev ir 1000 govs, tev jābūt 1000 hektāriem. Ja tev ir 1100 hektāri, atkal tā ir slikta praksa, tev ir 100 hektāri pa daudz. Ir kaut kādas lasa un cilvēki vienkārši ir izbrīnīti par to, uz kurien jūs gribiet ar šiem noteikumiem aizvest šo lauksaimniecību kā tādu. Jo šie te līdz galam nepabeigtie stāsti, kā tas izskatīsies. Atkal notiek kaut kāda cilvēku tracināšana, jo bankā tiek pieņemti cilvēki no zaļajām kustībām, kuri iepriekš nav realizējuši savus vēlmes caur nevalstisko sektoru, tagad viņi caur Latvijas banku to sāk darīt. Tad pēc būtības ir nevaldības sektors nāk arī uz ministriju un uzdod jautājumu, ar ko nodarbojas Latvijas banka. Tas ir ierakstīts Latvijas bankas funkcijā, šādā veidā ietekmēt tautsaimniecību, rūpēties par Latvijas labklājību vai kaut kādā veidā padarīt Latviju nekonkurētspējīgu. Tas ir viens galvenais jautājums. Un pie šī jautājuma ministrijas puses arī kolēģi visi ir skaidrā nostājušies, ka nebūs. Darīs visu, lai tas šādas zaļās kustības izvirtības nerealizētos dzīvēs. Ja, un varbūt, lai saprastu arī, kāds tas seks, tad mans redzējums ir tāds, es domāju, ka mēs tur noteikti piekritīsim. Tad, ja tu, piemēram, neatstāji to 30 metru aizsargjoslu bankā, tu ej uz banku, tu vēlies paņemt aizdevumu, piemēram, jaunas ēkas būvēšanai, tam pašam govīm kūt. Un banka saka, nē, mēs tev nedosim aizdevumu, kur ir likuma kaut kādu 5%, mēs tev dosim 15%, tāpēc, ka tu neievēro vadlīnijas. Tāda ir tā pamata ideja. Jā, un tas nozīmē, ka mums ir jāievēro pirmkārt jau augsta Eiropas standarti, kas atšķirās no citām valstīm. Mums ir augstāk kredīta procenti, un rezultātā tirgu mūsu produkti stāvēs blakus trešo valstu produktiem, bet cena būtiski atšķirsies. Un, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mūsu Eiropas ražotāji lēnām pazudīs un vienkārši Latvijas iedzīvotāji nevarēs pēc kāda laika nopirkt Latvijas sierus vai Latvijas, piemēram, maizi. Redz, tu jau mini to periodu, kad ir lauksaimnieks ir saņēmis šo resursu un sācis viņu izmantot un ražot ar viņu. Bet te jau mēs paši zinām, kāda šobrīd ir, kāpēc ir altums, kāpēc altuma portfels ar vienu paplašanās. Jo lauksaimniekiem iegūt kreditēšanas līnijas komercbankās ir ļoti sarežģīti. Un līdz ar to lauksaimnieks dodās uz altumu, kurā ir attiecīgi pieejamāk resursi un izmanto šo resursu. Kādā veidā resursi jau tā ir ierobežot pieejamība. Arī šīs dienas premjeras runā par to, kad ir jārunā par to, kad ir jābūt pieejamākām kreditēšanai tautsaimniecībai, līdz ar to, jo mēs zaudējam konkurētspēju. Šeit vēl tiek ierāmats, vēl tiek samazināta iespēja, ka tu varēsi
iegūt resursus, ar kur tu varēsi konkurēt un šo naudas plūsmu uzlabot un tādējādi iziet arī tajā pašā eksportā. Jo šādi, kā man arī stāsta kolēģi no nevaldības sektora, kad šādi noteikumi vispār nekur pasaulē vēl nav radušies. Mēs esam ar kaut ko atkal izceļamies unikāli. Tā kā es domāju, ka šī tēma ir tāda, kas ir tracinoša, kas ir. Mēs uzaicinājām arī bankas prezidentu, ja saņēmām atteikumu, ja kaut kad augustā nāks lielas spēles, ja, kurā ir iesaistīta liela Eiropas nauda, ja, un attiecīgi arī šīs agresīvās zaļās kustības. Tāds ir personīgais viedoklis. Un klausoties arī nevaldības sektoru, ko runā par šo konkrēto izstrādājumu. Es neesmu sazvērestības teorija piekritējis, bet man tomēr tas sāk likties ja saliek daudz faktus kopā, tad faktiski ir vairākas iestādes, piemēram, Latvijas Banka, tad tur ir organizācijas, kuras ļoti stingri uzstāj uz vides aizsardzību, kā rezultātā tiek ierobežot mūsu ražošana, ekonomika, ko tas nozīmē, darba vietas samazinās, un tās pašas organizācijas, starp citu, bieži vien atbalsta migrantus un atbalsta bēgļus, un man tas sajūta ir tāda, ka tad šo visu darbību rezultātā šīs organizācijas attīra Latviju no mūsu cilvēkiem, latviešiem, kuri spiest aizbraukt, strādāt citās Eiropas valstīs. Un kas notiek? Tukša vieta jau ilgi nepastāv. Un tad mēs pārceļām viens migrants, paši viņi ienāk iekšā. Un, respektīvi, kad te tiek veidot tāda vieta, kur ieplūst ļoti daudz migrantiem. Es, protams, ceru, ka tā nav, bet savā ziņā viņas ir saistītas. Aizdomas varētu būt. Un tie, kas noteikti vērp šīs sazvērestības teorijas, tie varētu teikt, ka tas tiek darīts speciāli. Jo atzeramies arī, ir daži vidas aizstāv, viņa tajā pašā laikā aizstāv Palestīnu musulmaņus, un ļoti iestājās. Tā kā tas, man liekas, ir kopā. Bet varbūt par kaut kādām citām lietām pārējiem. Man liekas, ļoti interesanti bija, kad laika atpakaļ bija visi Latvijas piekrastes zvejnieki gatavi braukt uz protestu uz Rīgu ar saviem tīkliem, laivas vesti, jo bija izstrādāts jūras dabas aizsardzības plāns, atkal starp citu dabas. Un saskaņā ar šo plānu faktiski piekrastes zvejnieki bija lielākie kaitnieki, kas šausmīgi postu nodarīja. Faktiski nevis kuģi, kas kuģo, nevis kāds potenciālais, kas varētu izlaist kaut kādu naftus produktus, kas nodara kaitējumu vidē, bet tieši piekrastes zvejnieki, jo viņi tur bojā kaut kādas aļģes un gliemēšus jūras malā. Ar tīkliem. Lai klausītāji saprastu, ka piekrastes zvejnieki mums ir maz. Viņi ir faktiski, ja salīdzina 20. gadsimtu un pirmās brīvvalsts laika, tad tur bija ļoti, ļoti daudz. Tagad viņi ir pazuduši, jo bija slēgtā piekrasta Kurzemē. Un mums ir ekskluzīvi. Faktiski tās ir mūsu tradīcijas, kultūra, vēsture, gan zivju kūpināšana, gan vietējās zivs. Un mēs arī iestājāmies ZZS ļoti stingri par piekrastes zvejniekiem, bet galvenais jau, ka viņi paši izcīnīja to, ka šis plāns tiek pārskatīts. Un tāpēc varbūt to, kā no ministrijas puses seko līdz, tad ir beidzot izdevies panākt to, ka piekrastes zvejnieki pastāvēs un viņiem ir atvieglots tas viss. Un kādā situācijā tagad šis ir, jo varbūt atkal jāiet cīņā, atkal jāsauc TV žurnālisti, kas brauc un filmē, kā tiek iznīcināta mūsu piekrastes zveja. Nekur nav pazudusi vēlme šos ne tādā formā. Viņas šobrīd cenšas mīkstināt vai paslēpt zem terminoloģijas dažādas šo izstrādāto dabas aizsardzības plānu tieši, kas attiecās uz jūru, jo nauda ir iztērēta par pētījumiem. Cik es atceros, 4 miljoni gāja runa. Laiks ir pagājis, ir jānodod šis darbs, ir jāatskaitās naudas devējiem. Un attiecīgi tas, kas ir ietverts šajā pētījumā, bija vēlme 1:1 realizēt dzīvē. Un tad arī sākās šie protesti. Un tur jau nebija tikai piekrastes zvejnieki, tur arī jūra kaitotāji, surfotāji, laivotāji, visi tika izslēgti ārā, ka tagad nedrīkstēs lietot vairs jūru. Mums ir 500 km jūras smilšu krasts, piekraste. Tā ir mūsu vērtība, tā kā magnēts arī turismam, visam pārējiem. Un pēkšņi atkal cilvēku grupa, kura sevi paceļ augstāk par pārējiem, jo redz, viņi ir zinātnieki, jo viņiem ir šīs veto tiesības, jo viņš ir zinātnieks. Tas ir, mums ir daudz periodu bijuši Latvijā, kur uzticies zinātnē, tikai pēc kāda brīža šis
stāsts iegūst kaut kādas korekcijas un ne uz to labāko pusi. Šeit bija ļoti līdzīgi, jo tie visi, kas atver muti vaļā un saka, nē, tā nevajag darīt, jo tas nav pamatoti, tiek uzreiz ielikt kaut kādā sazvēržnieku tur, kastā. Ja? Vienkārši tas ir tāds, atkal, šis maksimālisms, šī revolucionārā pārliecība, ka mums ir vienīgā patiesība, dzen izmisumā tos cilvēkus, kas tur reāli dzīvo uz vietas. Un protams, šī jūra ir jāsaglabā nākošām paaudzēm. Tas viss ir jādara. Tikai tas jūras piesārņojums jau veidojās ne jau tikai no tā, ka tur zvejnieks atrodas jūrā. Viņš ir pats mazākais piesārņotājs, viņš ir varbūt drīzāk pretēji. Šeit iet runa par to, ka notekūdeņi, kas nāk no sauszemes, protams, jā, tas ir lauksaimniecībā izstrādātās ķimikālijas, viss nokļūst ūdens tecējs un tas nokļūst jūrā. Korekcijas notiek nepārtraukt, visu laiku notiek darbības, lai precīzāk tiktu miglošanas darbi veikt lauksaimniecībā un tas viss tiek darīts, bet mēs jau esam arī, tā kā tur ir inerts šajā pasākumā. Bet pēkšņi atnāk un pateikt, jā, vai jūs vairāk nelietosiet Rīgas jūras līci un Baltijas jūru, jo, redziet, mums tagad ir jārealizē šis te pētījums un par cik ir dzirdīgas ausis arī tā brīža politiskajā varā, bez mazliet tur nevienu nedzird. Ejam pāri. Uz jautājumu, vai viss ir beidzies? Nekas nav beidzies. Kā es teicu, viss tiek vēl cenšās paslēpt, vēl, tā kā realizēt mīkstākā formā, bet šobrīd ir jāturpina skatīties un objektīvi vērtēt. Patīk, nepatīk, loģiski, neloģiski, līdzsvaroti, ārpus veselā saprāta. Tas ir šobrīd galvenais uzdevums, un arī zvejnieks tas ir ļoti arī savā ziņā, solidarizējis un apvienojis. Jācies, mēs 3 gadu atpakaļ braucām uz Bērstiem, tikties ar piekrastes zvejniekiem, viņi tur bija uz 2 rokām saskaitām. Šodien tā zāle ir pilna un šie zvejnieki, arī tie, kas šobrīd ir, šo amatu arvien labāk un vairāk attīst. Ir prieks skatīties, kad atzīmst, notiek šī te apvienošanās un tomēr ir cilvēki, kas saprot, ka ir jādara un zem guļoša akmeņa ūdens netek. Ir jākustās. Tas ir piekrastes zvejniekiem tādi fakti daži. Viņi, man liekas, no kopējās kvotas nozvejo apmēram 3 līdz 4%. Tieši tā. Tas ir ļoti, tas ir iedomājies kvota. Niecīga daļa. Un Latvijā jau tā kvota nav liela, starp citu Zviedrijas pusē ar milzīgiem kuģiem. Faktiski šīs zivs brētliņas viss sūc kuģos iekšā. Latvieši zvejnieki tādas neizmanto. Un lielā kaimiņu valsts ar lielo zivju sūkni, paņem izsūc to, ko visas Eiropas valsts gadu laikā. Krievija mēnces izvējo neierobežotā daudzumā un Eiropa saudzē un viss valsts, bet vispār nedrīkst mēnesi zvejot. Bet pa zinātniekiem runājot, es domāju, ka tiešām te laikam jāmēģina vesti kopā tie piekrastes zvejnieki, un tas varētu būt arī ministrijas uzdevums piekrastes zvejnieki ar zinātniekiem. Jo es atceros, zinātnieki gan kļūdās, gan arī atklāja kaut ko kļūdoties, bet viņi bieži kļūdās. Un no vēstures tie lielākie fakti, penicilīnu jau arī Flemings atklāja kļūdoties. Vienkārši viņš bija tāds netīrīgs zinātnieks, tāpēc tas penicilīns tur sāk augt tajos traukos. Savukārt, man liekas, radiācija strādāja Kirija, kura pēc tam arī no staras slimības nomira. Viņa arī kļūdījās, viņa nezināja, ka tas ir kaitīgs, tā kā zinātnieki paši kļūdās. Un es domāju, ka es teiktu tā, ja man liekas, to zinātnieks nevajag varbūt padarīt pa sliktajiem. Viņi bieži vien domā un arī viņi dara labas lietas, bet ir iztrūkst tā sadarbība ar zvejniekiem. Un dažreiz, ja nav ar ražotājiem, parasti tas ir lauksaimniecībā, un ja nav tā otra puse, ar ko aprunāties, tad bieži vien ir skats no vienas puses savā burbulī dzīvojot un nesaproti, kas notiek ārpusē. Man tas priekšstats tāds ir, bet attiecībā uz piekrasti, ja mēs nepalīdzēsim piekrastes zvejniekiem, tad es domāju, mēs nevarēsim, varbūt pēc kāda laika nebūs, kas noķer to buti vai to lucīti jūrā, un nevarēsim nopirkt tradicionālu mūsu Latvijā kūpinātu zivtiņu. Nebūtu nekādas pretenzijas pret zinātniekiem pēc būtības kā tādiem. Ja runa par to, kas šos cilvēkus vada, vai tas ir šajā periodā, šajā laikmetā izstrādājusies tradīcija vai veids, kādā zinātnieki nodrošina savu iztiku. Tiek izsludināti šie projekti, fondi. Jautājums ir, no kurienes nāk resursi, kas ir pasūtītājs.
viņš jau ir tā kā tās teiksim, situācijas upuris. Viņam ir, lai viņš dzīvot, viņam ir jāstrādā. Lai viņš strādātu, viņam vajadzīga ir nauda, kas pasūta. Un tad mēs varam skatīties, kurā brīdī tas ir konkurenti izsludinātais resurs, jo pēc būtības lielajā tirgu, globālajā, tie miljoni pāris, kas tiek investēti, lai neutralizētu konkurenci, tas ir asars, tas nav nekas, tas ir putekļi. Bet to izdara veiksmīgi, un pēc tam šīs manipulācijas ar to, kad uzticies zinātnē, tas tiek izmantots pret mums, jo mēs esam globālajā ekonomikā. Mēs, protams, esam maziņi, mēs nevienu neapdraudām visu, bet vēlme šo zaļo, jauko zemes pleķīti, kurš ir maz apdzīvots, es runāju par Latviju, padarīt kaut kā interesantu priekš sevi, nekur nav pazudusi. Kāpēc ne? Mēs redzam, kā pasaulē mainās klimats, kas notiek, kādā vidē mēs dzīvojam, cik šeit ir cilvēki. Tāpat migrācija, migrācija nenotika līdz šim tik aktīvi, tāpēc, ka šeit bija augsts, un citur bija interesantāk. Vairāk naudas, bija kopienas jau izveidojusi, šeit bija tā kā tāda, bet redzam, ka pagāja nieka 10 gadu, un viss mainās. Un tie paši zaļie aktīvisti iesaistās arī šajos procesos. Jautājums, kāpēc? Kur ir tā sakritība, kas ir tas, kur veidojās, kas ir tas pasūtītājs. Un mēs paši arī finansējam šīs zaļās kustības, pēc tam attiecīgi to tautsaimniecību apšauba, tautsaimniecības darbības formu apšauba šie paši cilvēki, kas tiek finansēti no valsts budžeta, caur to pašu varam ministriju. Te bija kaut kādi 2 miljoni, kas pagājušajā tika iztērēti šām organizācijām. Ļoti jauki, tikai jautājums ir par tautsaimniecību. Mēs šeit dzīvojam, mēs kaut ko ēdam, mēs kaut ko ražojam, mums ir kaut kāds budžets valstī, par ko, no kā tiek apmaksāti ugunsdzēsēji, ātrā palīdzība, medicīna, policija, valsts pārvalde. Tad no kurienes tā nauda radīsies? Bet pretī mums stāv, mums visi aizliegts, salikt pa plauktiņiem. Mums ir tās tēmas ļoti daudz, kas ir 3 gadus mēs to vien esam darījuši, kā ar aizliegumiem cīnījušies. Es tikko ieraudzīju video rullīti internetā, kur mašīna traktors ātri brauc pa lauku un vāc sienu. Tas ir vienīgais, ko 3 gadu laikā caur Tautsaimniecības komisiju mēs izvirzījām un dabūjām cauri, kas tika akceptēts. Pārējais viss ir cīņa pret aizliegumiem, kur uzdodot jautājumu, ejot dziļāk, pat nespēt, no kurienes rodās tās idejas, kas viņas ir uzzīmējis. Jā, tā ir, bet es domāju, ka šīs 2 lietas, ko mēs runājam, gan attiecībā uz vadlīnijām, gan attiecībā uz piekrastes zvejnieku, tā piekrastes zvejnieku aizsardzība un vispār zvejnieku aizsardzība noteikti būs prioritāte ministrijai, bet kādas vēl ir prioritātes? Mums varbūt dažas nosaukt. Jā, bet piekrastes zvejniekiem arī mums jau nāk arī no Briseles dažādi pārsteigumi, piemēram, tā paša zivju skaitīšana, sugu šķirošana jūrā. Mazajā laivā ir jāsāk šķirot zīvis, ja izbraucot krastā, tev var uzlikt sodu par to, ka tu esi piezvejojis kaut kādas citas zīvis un neesi no jūras jau šo informāciju nodevis krastā, kur mums atkal ir Latvijas mobilais telefons, Tele2, visi iespējamie operatori, jūrā pārklājums ir, aizbrauciet pabrauciet pa priekrastu, redzēsiet, cik ilgi jūs varēsiet noturēt signālu. Un tagad aiziet jūrā, tagad tev ir jānodod informācija, kur ir augsts lietas ar telefonu, jāfilmē. Atkal ir kaut kāda pārspīlējuma. Mēs te runājam arī pārtikas veterinārijas dienas. Tā ir prioritāte mums, jā. Prioritāte mums ir tas, ka pārējās prioritātes no šīs 2 paliek prioritātes nākošās. Kas ir zemkopības ministrijai vēl par prioritātēm? Prioritātes, tas, kas ir šobrīd, skatoties pēc šī brīža situācijas, kāda ir valdība, ir īstermiņā, viss. Mums jau prioritātes ir KLP politika, kas būs 27. gada jaunais, kur tiek samazināti resursi un kur ir jāturpina cīnīties. Bet, tas ir kopdarbs, tas nav tikai ministrijā, bet tur ir mūsu atašeji, kas šobrīd visi vienotā frontē atrodas Briselē cīnās. Tie ir mūsu visi deputāti, tāpat, kas ir attiecīgi Briselē, un tas ir arī attiecīgi premjeras tiks iesaistīts šajā pasākumā, jo tas ir viņu ārlietu ministrija. Tas ir kolektīvais darbs. Šobrīd notiek darbs tehnisko ekspertu līmenī, notiek darbs ar pārliecināšanu, ka mēs nepiekrītam šai situācijai, kad mums tiek samazināts, plus šis unikālais veidojums, kad mēs jums iedosim vienā aploksnē, daliet paši. Skaidrs, ka ja šāda nauda atplūdīs uz Latviju, lauksaimnieki noteikti ļoti sparīgi nāksies cīnīties lauksaimniekiem, lai kaut kādā veidā saglabātu to pašu līmeni, ņemot vērā vēl, ka tiek samazināts šis resurs, kas attiecīgi plānojās novirzīt šim KLP.
Tālāk tas bija, mums ir valsts kontrolas ziņojums par mežiem, kas ir jāsakārto, ir attiecīgi tur, ja process notiek, viņi nav ātri, strauji, ņemot vērā atkal birokrātiskos mehānismus, kas ir radīti gadiem, kādā veidā mēs spējam pieņemt lēmumus, kādā secībā šiem lēmumu pieņemšanai jāiet, kāda cilvēks var pieņemt darbā, šie konkursi, viss tas prasa laiku. Un trešais mums ir no vadlīnijām arī tiek attiecīgi uz meža pamatnostādnēm. Attiecīgi tur arī šobrīd jau, manuprāt, vakardien ir nodots no ārpakalpojumu sniedzēju šie atzinumi, attiecīgi, kas tiks šobrīd jau izlikts ārā uz sabiedrisku apspriešanu. Atkal ir šie procesi, kuri prasa laiku, kuriem ir savi termiņi, un attiecīgi viņi virzās uz priekšu, un skatīsimies, kāda būs ietekme uz vides izpētes rezultāti sabiedriskajā apspriešanā. Jā, tā ir svarīgi, ka tu pareizi pieminēji, ka mēs nevirzām dokumentus bez ietekmes vidas novērtēšanu un arī sabiedrisko apspriešanu. Jā, tā kā tas ļoti būtiski. Šos pārmetumus mēs arī saņēmām no to, ka mēs to darām kūtri, visu mēs darām to atbilstoši, kāda šobrīd ir likuma. Mēs to darām atbilstoši to, kāda ir noteikumi. Un attiecīgi saprotot to, ka šobrīd šīs tēmas ir īpaši toksiskas, ja mēs labāk necenšamies darīt kaut ko ātrāk, jo pretējā gadījumā, ka nesanāk, kā jau sanāca iepriekš. Skaidrs, labi, un man ir varbūt noslēgumā, mums jau arī laiks tojās beigām. Tu pat ļoti daudz par jūru runāji, bet tu pastāsti par vaļspriekiem. Es zinu, ka tavu vaļsprieka arī saistīta ar jūru, jo tu ļoti bieži brauc pie jūras. Faktiski tu jau esi pēc būtības gandrīz vai piekrastes cilvēks, ja tā ņem. Jā, mēs tur ar steidzinieks atcenšamies, kurš lielāks kolcinieks šobrīd publiski. Jā, patiešām aptuveni jau 20 gadus ir vasaras tiek pavadītas Kolkā, jo tā ir vieta, kur es saprotu, nonākot šos 160 km no Rīgas, tu saproti, ka Latvija ir vienkārši pērle. Tā ir vieta, kur vasarā, pavasarīs, vasara un ziema, rudens, tu negribās nekur citur braukt, jo gaiss kāds un visa tā daba, un ka tev ir pieejams divas jūras un viss kopums tas ir. Tā ir lieta, ko tu spēj novērtēt, tā, ka tu tur atrodies. Ja. Un, ja ir Latvijā draugu paziņas, kurš saka, ka tas tik tālu jābrauc, par to ir liels prieks, lai tik nebrauc, tad mazāk cilvēku. Bet, redzi, ir viena lieta, kad vieta tukša nepaliek, un mēs redzam, ka mūsu lietuvieši ļoti aktīvi pārņem piekrasti. Un tā arī viena no šīm sociāla-ekonomiskām prizmām, jo viņi pārņem uz vasaras sezonu. Viņi patiešām mētiecīgi nāk ar vien tuvāk Kolkai ar īpašumu izpirkšanu. To viņi dara. Un šogad arī atrodoties Kolkā pamanīju, 90% ir lietuviešu numuru. Tā ir, tu saproti to, kad šī nespēja šiem cilvēkiem nodrošināt pašiem sevi, tie, kas tur dzīvo, skolas ir aizvērtas, jābrauc jau ir 30-40 km tālāk. Tas viss rada tās sekas. Vieta, kur atpūsties, kur pavadīt laiku, pasaka. Jautājums ir, ka tu saproti arī, kāda ir tam nākotne. Bet jā, tas no brīvā laika pavadīšanas, tas nav vēlēšanās vasarā kaut kur braukt tālāk. Tas bija aicinājums arī, es atceros, kad Kārļa Ulmaņa laikā 30. gados bija apceļo Latviju, tev arī bija apceļo Latviju, un mūsu Latvija ļoti skaista. Jā, brauciet arī pie jūrā, baudiet vietējos skupinājumus, ko ražo mūsu pašu piekrastes. Un atbalstiet ar to, un tas ir būtiski, tas, ko tu saki, brauciet, atbalstiet, jo viņiem būs resursi, mums vēl jāatrod ir veids, kā lai viņi ziemā spētu strādāt, jo tas ir svarīgi. Jo visu, ko mēs darām vasarās, Latvijas iedzīvotāji, dodamies pie jūras. Labi, paldies. Tad tas nozīmē, ka pērc un lieto vietējo. Jā. Paldies tev par. Paldies.